Tā, mēs sāksim. Kaut ko darīt. Tā, man tieši. Ir tā, maki. Viņa veca. Tagad 2005. Gads. Un šis pirts ir daudz 2006. Gada. 9 gada ķīšiem jau ir. 9 gada. Tam ir 3 ķīši. Un šis ir 4. Vakar uzlādē viņa vēl netur. Nu, galīgi. Nu, ko tad tur uzlādēt? Nu, viet patrona varētu. Un tas nemusī. Nu, mēģināju izlādēt tam līdzīgi, bet nu, man kas nekas nelīdz. Un tā, izņemam ārā. Es paņēmu vienu āmuru, vēl vienu āmuru. Kaut ko vēl pie liels āmurs. O, šitās āmurs. Tad ir šitās āmurs, tā. Un mēģināšu kaut kādīgi sadauzīt. Mēs to varētu redzēt, to augstumu. Jā, kā varētu redzēt. Es tā domāju. Jā. Kaut kā. Kaut kādi varētu viņu izrādīt. Un viņš pilīmēts. Cits skaņ. Jā. Es tagad citu. Iepie tuvāk. Pasākumu. Viņš tāds. Ja es to āmuru sitīšu, tad būs un bēl, kad es vispār nesitās viņš. No gumijas sists nezinu. Tā gumija āmuru siti, bet nu... Nu, kaut kas ir. Un ir tie vaļā. Te nav cists. Te, vaļā ir. Nifigā nav vaļā. Nē, esmu taisījis tikai vaļā. Pirmais gadījums. Jā, tā tik vienkārši nebūs. Tā, es vajadzētu kaut ko. Nu jā, nazīt jāpastās, kas te ir. Ir vaļā. Ir vaļā, et kā. Te ir vaļā. Te vaļā. Un viņa te nav vaļā. Tieši tā maliņa. Šitas ir tieši. Tieši šitas. Viņš te palsalīmēts ir. Viņš jau tā kārtība. Nosacīt ir vaļā. Un šis viss salīmēts, super līmpļi. Kāpēc? Parasti tā baterijas neviens nedaudz. Viena. Nav. Nu, ja nesanāks izskatīt šārā, bet nu... Tā... Ir... Nu, figā nav. Nu, tie jau esmu, es nesu sadauzīts atķiet, kas man šis tādā jau. Sadauzīts vēl nav, strādā. Tā, šeit pusē te ir... Putēs parastā un iepatā.
What are armor assist? Man bija vieglāk samriņš, man bija vieglāk samriņš, bet tas palika lejā. Paņemšu noieš lejā, paņemšu mazāk labriņus. Labriņu mauriņu. Mazāk. Tārpķin. Nu griezu. Varētu labi. Tas nav labi. Te īlēns kaut kāds. Vienalga, nezinu. Tikai arī pikstē iegriezu. Redzi, kā skan. Tas. Nu. Tas jāsuļā. Tu nu vispār var kaut kur redzēt? Fuņi, fikā nevajadzēt. Tā. Tas iesuļā. Šitas atēs iesuļā. Ko redzēt, ka vaļā ir. Tā, šitas ir. Tas iesuļā. Tas iesuļā. Tā. Nu. Sikaltiņš. Man negribētu ikā ar laust, bet nu, ko darīs? Tā, tik mums tālu tikušas. Tā, mēs to esam dabūši, to pusi esam dabūši. Šitā pusi vaļā ir, jādabūt šitā pusi.
šķaudīgāk jākās pats. Varbūt tās es neesmu gana uzstājīgs. Nesanāk man tā. Sedzē. Neesmu mārdījis. Es pirkstā trāpi pašam savai. Ok, jā, jā, jā. O, ir jā. Pikstu, nekas. Tā. Tas ir. Glinu. Ok. Ir, jā. Ok. O, viss. Šeit viss ir apakšā, ka te bija kārtīgi pielīmēts. Te bija kārtīgi pielīmēts, te bija apakšā, tieši apakšā. Un te bija šitik, te bija tikai stūrīts, un te bija stūrīši pielīmēti. Stiprinājums viss, pēc tam bišķi pigriezīs iekšā un. Šis tāds pasākums. Tagad mēs te spiežam te ārā. Tur ir. Šitā. Nu, skatāmies, kas te ir, kas te būs, kas te nav, kur te baterija būs vesela, kur nebūs vesela, tie tādi nu viss. Nu, tad mēs skatīsimies, te ir iztecējuši, kur redzēt, ka iztecējuši jau ir tāda fiška. Salikums te ir normāls ir. Salikums normāls. Viss. Tā, mēs te apstājam rakstīt.